Kad mēnesis jūrā krīt, 1992. Gads. Trīsreiz spērs zibens šonakt. Pārbīsies, noslēpsies rīts. Prom arvien tālāk un tālāk, tavu mulsumu vējuši aiznesīs. Iztrenkās miegainās ēnas, zvaigznes kamolās savērps un drīz. Tavu kautrību, lēnību manu, kvēlā neprātā pārvērtīs. Un kad jautāsi, kur ir tie vārdi, tā mīkla, ko solījies teikt, vai šaidnesīs debesīm pāri, manu skumjo un mokošo hei, vai tu zini, mana mīļā, kāpēc vienmēr jābūt tā, kad krīt mēnesis jūrā dziļā, man par tevi jādomā. Vai tu zini, mana mīļā, kāpēc vienmēr jābūt tā, kad krīt mēnesis jūrā dziļā, man par tevi jādomā.